Sveiciens visiem šajā darba nedēļas noslēdzošajā dienā. Ļoti patīkams laiks un arī patīkams ziņas no Latvijas izlases nometnes, jo beidzot ir izziņots sastāvs pārbaudes turnīram Liepājā. Tātad jaunadēļa ir starptautiskā izlašu pauze, kur arī Latvijas izlase izmanto šo iespēju un aizvadīs pārbaudes turnīru Vēja pilsētā, kur spēkosies ar Sloveniju, Baltkrieviju, kā arī ar Francijas valstsvienībām. Komanda treneris Bobs Hartlīs un komanda jau ieradīsies, sapulcēsies kāda daļa no komandas jau otrdien un otrdien jau viņi dosies arī uz Liepāju. Lai gan interesanti arī tas, kad otrdien notiks tāds sporta marketinga seminārs, ko rīko federācija, kur uzstāsies arī Hartlīs, dažādi citi speciālisti, arī Aigars Kalvīts, Viesturs Kozielis pastāstīs par sporta marketingu, par pasaules tendencēm, tā kā ļoti interesants pasākums veidojas, bet vēl interesantāk noteikti būs arī Liepājā, kur komandas sastāvja veido 11 Latvijas virslīgas spēlētāji. Un tad iziesim varbūt cauri visam sastāvam, kas tam mūs tur sagaida. Vārdsargi būs Krisers Guļļevskis un Kristaps Nazārovs. Guļļevskis pagaidām bez komandas ir trenējās ar hokeja klubu Kurbats. Latvijā neplāno spēlēt, plāno spēlēt ārzemēs. Kad viņš atradīs komandu, to radīs tikai laiks, bet kā jau zināms, arī ir bijis kādus gadus iepriekš, kad vēl Edgars Masaisks spēlēja profesionālo hokeju, tad viņš arī bija brīdis, kad viņš pat līdz novembra pauzē vai pat vēl ilgāk nespēlēja, tad atrada kādu komandu un brīžiem tas varbūt pat ir labāk, kad nespēlēja kādu sezonas daļu un tad otrajā sezonas daļā to var iziet uz visiem 100%. Un Kristaps Nazārovs ir hokeja kluba Liepāja vārdsargs, pirmsezonā arī ar Rīgas Dinamo trenējās, bet neviens spēlē neaizvadīja. Un otrs vārdsargs, kas Liepājas komandā ir Mārs Jučers, bet viņš nav izsaukts uz izlases, kā saka, profesionālās gaitas ir atlikts maliņā un tāpat spēlē Latvijas virslīgā, bet atradas arī darbu Liepājā, tā kā šo vārdsargu vismaz nekustināja. Aizsardzības līnija. Daudz dažādi uzvārdi, Artūrs Salija debitējis Kunlun rindās KHL komandā, bet lielākoties spēlē Krievijas augstākajā līgā. Ralfs Freibergs no Čehijas sezonas sākums varbūt ņem nebija tik labs, jo jauns treners atnāca, bet šo treneru atlaida, tad nāca atpakaļ vecais un tagad jau, kā saka, jaunām vēsmām. Edvards Hugo Jansons pievienojās Rīgas Dinamo šajā sezonā. Maz tic pie spēlēšanas, lai arī Rīgas Dinamo varbūt šī nav tik laba sezona, bet viņš arī, vismaz Jansons, līdz šim arī sev nav pierādījis, cik ir spēlējis, tad ir nācies arī pieļaut kļūdas, bet šis turnīrs varbūt tiešām laba rehabilitācija un pierādīja treneriem, ka viņš to spēja, jo arī starp citu trenerim asistēs Hartlī Marcābos, arī Maksims Širokos, kas ir mazliet diskutābli, bet domājas, ka Širokos arī savu karjeru plāno saistītie treneru darbu, jo, cik dzirdēs, tad vismaz lielākos darbus pamatā saistībā ar OHL komandu, kas ir Olimp, veids Georgijs Pujas, tad viņš ļoti labi satur šo komandu, veids visādas tādas taktiskos vingrinājums un uzmundrinājums. Tā kā varu Pujasam varbūt labāk vajadzēja trenēt, bet to jau tikai paši treneri māk teikt. Un Sergejs Kuzņicovs, hokeja skolas Rīga, trenera asistents, vairāk darbojas vārdsargiem, tā kā arī interesants. Būs jauna pieredze šim trenerim. Artūrs Kulda arī bez komandas, arī, protams, spēlēs turnīrā. Un pēc šiem turnīriem noteikti arī skatīsies, neteiksim, kāda skauta, bet vismaz šis būs pierādījums, kad hokejisti māk spēlēt. Vēl projām, kaut arī viņi nav sezonu sākuši, bet drīzumā jau arī notiks sastāv izmaiņas citos klubos, tā kā kāds atbrīvosies, kāds gribēs papildināties, Kulda varēs doties. Roberts Mamčits, Liepājnieks, viņam būs atgriešanās mājās. Un Uzs Balinskis arī no Rīgas Dinamo, tā kā divi šie aizsargi jauni arī spēlēs Liepājā. Ričards Birziņš, hokeja kluba Kurbats aizsargs. Bergmanis Arvils, kas ir HK Rīga aizsargs, komandas kapteinis. Ļoti labi komanda uzsāk sezonu, tad varbūt mazliet tagad ir paslīdējis līgas tabulā zemāk, bet play-off zona atrodas un ļoti perspektīvi šis gads izskatās šai komandai. Sandis Mons, reti kurš dzirdējis šo uzvārdu un vārdu celkumu ir spēlē Šveicis otrajā līgā. 12 spēlēs ir sakrājis 4 punktus, tātad būs arī interesanti pavērot šo hokejistu. Kā arī Kristers Freibergs, arī Liepājnieks, hokeja kluba Liepāja kapteins, arī pievienosies Latvijas izlasei un centīsies pierādīt sevi trenera acīs un ļoti patīkam arī tas, ka Liepājniekiem būs interesi vismaz nākt šīm spēlēm, kad
komandā spēlē arī kādi liepājnieki. Uzrucējiem, nu, tur jau ir tādi, var teikt, dzirdētāki uzvārdi Miks Indrašs, kurš šo zonu diezgan mocās ar traumām, arī brāļi Bukārti. Ar traumām nemocās, bet spēlēs. Rihardam Bukārtam sezona laba Vācijā, savukārt Robertam vēl labāk Čehijā. Mārtiņš Karsums ar Kasparu Daugaviņu arī spēlēs no Maskavas Spartak. Atšķirīgi statistikas rādītāji šiem abiem hokejistiem, bet arī būs patīkams emocijas gūt mājās. Denis Smirnovs, jaunais hokejists Šveicas augstākajā līgā, 17 spēlēs gūs 10 punktus. Šī viņam ir debija Šveicas augstākajā līgā un viņš šo zonu ļoti labi sevi pierādīs. Un domājams, ka būs interesanti viņu pavērot, kā viņš spēlē arī Latvijas izlasē. Roberts Melnalksnes arī spēlēja Šveicē, gan otrajā līgā. Toms Andersons iepriekšējā sezonā spēlēja NLB, kas ir, jā, kā jau minēja, Šveicas otrā līga, bet šo zonu jau pamazām izkaro vietu arī augstākajā Šveicas līgā. Bruno Zabis. Daudzi atminamies viņu, kā viņš Latvijas virslīgā diezgan dominēja iepriekšējos gados un bija iespēja viņam uzspēlēt arī Rīgas Dinamo sastāvā, liepājnieks, tā kā viņam arī būtu dot iespēju. Deivids Sarkans, Rīgas Dinamo pārstāvis, nav ticis daudz piespēlēšanas, bet beidzot arī dabūs uzspēlēt kārtīgi, cerams, Latvijas izlasē un arī Franks Razgals. Franks Razgals diskutabls hokejists par to, ka tiešām komandai varbūt neveicās, bet Razgalam to iespēju nedot spēlēt, un tur jau kaut kāda zemūdens akmeņa iespējams ir to kaut kāda attieksmes trūkuma vai nenopietni mazliet pieejušim visam pasākumam, bet Frankam vajag saņemties, jo viņš ir talantīgs, kā jau pirms kādu laiku arī Hartlīs minēja, kad viņam jāuzņem ir šī fiziskā masa vairāk, un tad viņš var spēlēt. Tā kā, nu, cerams, ka viņam šis būs tāds labs, vismaz pozitīvu lādiņu atspērienu punkts, lai mainītu savu attieksmi. Miku Svītoliņš, hokeja skolas Rīga kapteinis, uzbrucējis 12 spēlēs, viņš sakrājis 6 punktus. 2002. Gads U18 izlasē spēlēs, tā kā arī būs interesanti pavērot šo jauno uzbrucēju. Sands Zolmans arī pirms kādu laiku jau bija izlases kandidātos, bet viņam šī problēma varbūt ir tā, ka viņš ir vairāk playmakers, bet Hartlīs no viņa prasīja spēle aizsardzībā, tā kā, protams, grūti pārēja ir uzreiz no hokejas, no pirmo divu maiņu hokejas uzreiz uz 3. un 4, kur tev varbūt ir vairāk jāgraindo un jāiznīciņ šie mazākumi, bet cerams varbūt arī, ka Zolmanim dos iespēju uzspēlēt pie līderiem. Laurs Bajuruns arī no hokeja kluba Kurbats, Romāns Nekļūdovs, kā arī Kirils Galoha un Nikolais Ieļisējevs, tie ir no Olimpa komandas. Labs sastāvs pagaidām izskatās Latvijas izlasēm viennozīmīgi tiek gaidīt uzvaru turnīrā. Varbūt ir kādi jautājumi, kāpēc arī nespēlē citi hokejas, pieņemsim Mārtiņš Dzierkals, kurš Somijā 12 spēlēs sakrājas 5 piespēles. Nu, daudz jau var diskutēt par to, kuras hokejas vajadzēja ņemt un kuras nevajadzēja, bet pagaidām vismaz Dzierkalam nav dot iespēju. Un arī jaunums, ka hokeja klubā Kurbats, viens no līderiem, Jūris Upītis, vismaz šajā sezonā viņš vairāk nespēlēs. Teiksim, tā devies bezalgas atvaļinājumā, bet jā, viņš šo zonu nespēlēs vairāk hokeju. Tā kā cerams, ka arī viņam viss veiksies dzīvē un arī sākosim 1-1 TV sociālo mediju profiliem, kā arī Latvijas izlasē. Latvijas izlasē sākosim hokeja laukumā, bet 1-1 TV Twitterī, Facebookā, Instagramā un arī YouTubeā.